Re! Viss ēters ir te! Nozīmīgas pārmaiņas piedzīvojas Jelgavas Svētās Trīsvienības baznīcas tornis, kur atvērtas jaunas digitāli interaktīvas vēstures ekspozīcijas, kas veltītas Jelgavas pilsētas vēsturei, simboliem un pārmaiņām, kā arī modē cauri gadsimtiem un baznīcas vēsturei. Šajās ekspozīcijās apmeklētāji var izbaudīt vēstures stāstus ar dažādām maņām, gan skatoties, gan klausoties, gan iejūtoties vēstures notikumos, uzlaikojot virtuāli kādu senu rotu vai pielaikojot kāzu tērpu, jo mūsu ekspozīcijas koncepcija saucas duālā realitāte. Torņa trijos stāvos jaunās ekspozīcijas veidojusi piecu dizaina, arhitektu, multimediju un programmēšanas kā arī iekārtošanas biroja grupa, kā laikmatīgu interjeru instalāciju, kur redzamos eksponātus papildina jaunākās multimediju tehnoloģijas. Piemēram, šis eksponāts mūsdienu Jelgavība, Jelgavas karta, ir ļoti izaicinoši. Mums vajadzēja parādīt dažādas senas vēsturiskas kartas ar mūsdienu skatījumu, un mēs izmantojām tehnoloģiju kā paplašinātā realitāte, kur caur dažādiem slāņiem mēs varam kā projekcijā tā ekrānā šeit ieraudzīt Jelgavu dažādos laikmeta griežos. Šis eksponāts stāsta par Jelgavas pilsētas mēriem, un šis ir vēl viens tehnoloģisks brīnums, kā mēs viņus atdzīvinām. Animācijas palīdzību mēs stāstam par Jelgavas vēsturi. Mūsu apmeklētājs var jau paskatīties uz pilsētu hercogistes laikā, kādi politiskie un zinātņu notikumi šeit ir risinājušies. Šo posmu mēs saucam par Jelgavas lielo lūzumu. Kara izskaņā Jelgavam tika uzņemta mākslas filma Lielais lūzums, kas vēl jau vairāk veicināja Jelgavas palikušo arhitektūras pērļu sagraušanu. Tika uzņemta filma par Staļingradas kaujām. Filma piedalījās Kannu festivālā, dabūja galveno balvu, savukārt Jelgavas ēkas tika vēl vairāk sagrautas. Izklaidējošākā ekspozīcija veltīta kāzu tematikai cauri gadsimtiem. Un šeit mēs izveidojām fotografēšanās stūrīti vietu, kurā mēs varam pielaikot dažādus laikmetu kāzu tērpus. Rotkaļa lāda interaktīva, izzinoša. Mēs varam šeit izvēlēties dažādas rotas. Bērniem ārkārtīgi patīk uzzīmēt savu. Jelgavas Svētā Trīsvienības baznīca tika sagrauta 1944. gada jūlijā kara izskaņā, taču ārējās sienas vēl palika. Pilnībā baznīcu iznīcināja 1954. Gadā, atstājot tikai torni militārām vajadzībām, jo tas ir augstākais punkts Jelgavā. Šis piektais stāvs ir par Jelgavas Svētās Trīsvienības baznīcu. Mēs paši atrodamies šobrīd tornī, bet baznīcas vairs nav. Un mēs šeit gribējām uzburčojis šīs baznīcas sajūtu. Nevis gluži tā veidojot to kā tādu repliku, bet kā tādu laikmetīgu mākslas instalāciju. Jaunā digitālā ekspozīcija Jelgavā Svētās Trīsvienības baznīcas tornī patiesībā aizsākas jau pagalmā. Ar jaunu, unikālu uzpildes staciju, kas domāta gan mobiliem telefoniem, gan velospēdziem, gan ar jaunu informācijas centru. Bet par pašu baznīcas atrašanās vietu liecina vien šī ar sarkanajiem bruģakmeņiem izklātā kontūra. Anete Lesīte, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.